nav tavs. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un Flops šodien iepērkas. Arlo! Sveiks, Arlo! Sveiks, Arlo! Sveika, Pedžet! Sveiks, Bing! Flopam ir iepirkumu saraksts un es palīdzu. O, sveiks, Flop! Sveika, Pedžet! Kas ir pirmais, Flop? Skatāmies. Pirmais ir kāpostiņš. Oh, kāpostiņš! Oh, lūdzu! Paldies, Bing! Tā, vēl mums vajag 6 burkānus. O, oh, es atnesīšu! Burkāniņi! Mm, 1, 2, 3. Man ir 3, Flop! Jauki! Un man ir 4., 5. un 6. Mm, burkāni man garšo vislabāk. Jā, un šie izskatās gardi. Vai vajadzīgs vēl kas, Flop? Jā, olas. Lūk! Prātīgi, Bing? Jā, olas ir ļoti trauslas. Labi. Mālacis, Bing. Tas arī viss. Es aizmirsu vienu lietu. Kādu? Kārumiņu pēc vakariņām. Kādu kārumiņu? Vai tu gribētu izvēlēties, Bing? Jā, man labi padodas. Šos? Nopārkam šos? Lūdzu, Flop. Protams. Burkānu kēksiņi. Mm. Man tie arī garšo visvairāk. Šis būs man un tas Flopam. Mm. Lieliski izvēle, Bing. Tā, vai tas ir viss? Jā, man šķiet, ka viss. Viens kāposts. Mm. Un 6 burkāni. Mm. Un olas. Mm. Oh, vai die, vai tā ieplīsusi? Mm. Nē, šķiet viss kārtībā. Oh, tad jau labi. Lūdzu, Flop. Lūdzu. 4,50 Flop. Lai vakariņas labi garšo. Paldies, Pedžet. Kur Bings? Nāc, Bing. Jāgatavo vakariņas. Jā! Vakariņas! Lūk, kur tu esi. Nāc, iesim. Atā, Flop. Atā, Bing. Uzredzīt, atā, Pedžet. Atā, Pedžet. Atā, Arlo. Flop, drīkstēšu palīdzēt gatavot vakariņas? Protams, tas būtu jauki. Sveiki, es cenšos atrast bibliotēku. Jā, brauciet līdz ceļa galam. Tad pa labi. Un tad pie luksafora pa kreisi. Un bibliotēka būs labajā pusē. Paldies, jūs esat ļoti laimīgs. No par ko, visu labiņu. Uzredzi. Kas tev tur ir, Bing? Končiņa, zēmeņu. Kur tu to ņēmi? Tā ir mana, atradu veikalā. Un vai par končiņu mēs samaksājām? Nē. Nu, jā. Ja neesam par končiņu maksājuši, tā joprojām pieder Pedžetai. Vai varu paturēt? Nē, Bing. Tā nav tavējā. Kāpēc nav? Ja paņem kaut ko nesamaksājis, tas nav pareizi. To sauc par zakšanu. Es varu to atdot. Varētu atdot. Bet vai kāds tagad gribēs to pirkt? Nē. Es to salaizīju. Pareizi. Nevaram nolikt atpakaļ. Es nezināju, ka apzagos. Man ļoti žāl, Flop. Es zinu. Dosimies atpakaļ un parunāsim ar Pedžetu. Labi. Tad aiziet. Sveiks, Bing. Sveiks, Flop. Jau atpakaļ. Sveika, Pedžet. Sveika, Pedžet. Viss kārtībā, Bing. Man ļoti žēl, Pedžet. Žēl, Bing? Par ko? Es nozagu končiņu.
Es nezināju, ka apzagos. Un to salaizīju. O, labi. Vai man to paņemt? Jā. Paldies, Bing. Tev nevajadzēja ņemt končiņu, bet tu esi ļoti drosmīgs, kā atnāci atvainoties. Oh, paldies, Pedžet. Jauki. Nu, samaksāsim par končiņu. Lūgtum. Paldies, Flop. Es zinu. Es varētu samaksāt par šo končiņu ar šo. Oho, paldies, Bing. Tu esi ļoti laipns, bet nevajag. Flops jau samaksāja par končiņu. Lūdzu, paturi to sev. Paldies, Pedžet. Mālacis, mazulīt. Nāc nu. Atā, Pedžet. Atā, Bing. Atā, Flop. Uz redzīti, Pedžet. Es palīdzēju Flopam iepirkties vakariņām. Un es esmu labs palīgs. Tad es paņēmu končiņu un nesamaksāju. Un to sauc par zagšanu, jo tā darīt nav labi. Nevarēju nolikt to atpakaļ, jo biju salaizījis. Tādēļ atvainojos Pedžetai, bet Flops samaksāja par končiņu. Un es devu Pedžetai burkānu keksiņu, bet viņa teica, nē, jo tas bija manējais. Atvainoties? Bingam tas patīk. Tagad varam apēst keksiņus, Flop. Mans. Tepat ap stūrīti tuvumā. Bings šodien staigājas jūrmalā. O, tas bija varani. Vienreiz. Vai ne, Pando? Brauksim vēlreiz. Skat! Atā, autobus! Man patika jūrmalā. Man arī. Vai aizbrauksim vēl kādu dienu? O, jā. Lūdzu, jā, lūdzu. Atā, Bing. Pando. Tu vēl nevari iet mājās. Mm-hmm. Tu atstāji pie manis balabalū. Balabalū! O, jā, tev vajadzēs balabalū. Drīz jāiet čučiņāt. Balabalū! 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 Vai tu esi Kur te? Kur tu esi? Āreče! Re, kur tu esi? Parādīsim balabalū, ko atradām. Jā! Skaties, Pando! Mani gliemežvāki! Varbūt vēlies tēju, Pedžet? Paldies, Flop. Man patīk šis. Šis man patīk vislabāk. To atradu es, tas manējais. Vari ņemt šo. Tas ir līdzīgs burkānam. Burkāna gliemežvāks. Ņem, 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 ņem. Viens man, viens tev. Viens tev. Tas ir man. Viens man. Viens tev. Un viens man. Flop, nāc paskatīties. Man ir svītrēns gliemežvāks. O, cik skaisti. Un smaržo pēc jūras. O. Varbūt izdosies izdzirdēt jūru. Muļķīti, Flop. Jūras tur nav. Mhm. Paklausies. Es dzirdu jūru. O. Varu paklausīties, Flop? Protams. O, es arī to dzirdu. Paklausies. Jā. Ak, Pando, esi piekusis? Nē. Iesim paspēlēt paslēpes. Jā. Bet drīz jāiet čučēt. Tikai vienu reizīti. Tikai vienu reizīti. Es slēpšu. Es vadīšu. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit. Nāku! Gatavs vai nē? Pando ļoti labi padodas slēpties, Bing. Vai viņš tur ir? Es zinu. Šeit. Labi. Nē. Viņa te nav. Flop, es nekur nevaru atrast Pando. Gribi, lai palīdzam? Jā, lūdzu. Tā, paskatīsimies augstāvā, Bing. Kur tavuprāt viņš slēpjas? Manā istabā. Labi.
Bando gliema žvaks? Skat, Flop, Bando slēpjas manā gultā! O, diez vai viņš slēpjas, Bing. Paskaties. Flop, viņš čūč! Manā gultā! Kuš? Mūsties, Bando! Kuš, Bing! O, cik laba slēptuve! Viņš neslēpjas! Viņš guļ! Kuš? Manā gultā! Oh, cel viņu augšā, Flop! Ja tu būtu aizmidzis, vai vēlētos, lai tevi modinu? Oh, nē! Oh, bet kā tad es, Flop? Kur gulēšu es? Savā gultiņā. Tā ir gana liela abiem. Pando pārnakšņos pie tevis. Jā, skat! Jūs ar Pando varētu gulēt blakus. Bet Pando nav uzvilcis pidžamu. Nav. Viņš bija piekusis. Jā. Oh, vai es arī drīkstu gulēt bez pidžamas? Protams. Man vajag pačurāt. Laba doma. Un iztīrīsim zobiņus. Nāc nu. Smieklīgi tā čučēt, Flop. Pup, op. Lūdzu. Vai tu, lūdzu, varētu nolikt to Pando, Flop? Protams. Lai viņš dzirdātu jūru no rīta. O, viņam tas patiks. Mālacis mazulīt. Lūdzu. Leciņš. Labu nakti, Bing. Saldus sapnīšus. O, labu nakti, Flop. Ar labu nakti, Bing. Labu nakti, Pedžet. Līdz rītam, Pando. Mēs ar Pando bijām jūrmalā. Kad sadalījām gliema žvākus, es dabūju vienu kā burkānu. Pando dabūja svītrainīti, ka šalca kā jūra. Tad mēs spēlējām paslēpes, un Pando paslēpās augšā un aizmiga manā gultā. Man tas nepatika, jo tā ir mana nevis Pando gulta, bet Pedžita teica, ka varam čučēt kopā. Dalīties! Bingam tas patīk. Un es neuzvilku pidžamiņu. Launaks. Tepat ap stūrīti tuvumā. Bingam pārsteigums launagā. Tā ir makaronu māja. Makaronu māja. Tava kārta, Flop. Nu, tas ir makaronu kuģītis. Makaronu kuģītis. Jauki. O, es zinu, tā ir viļņaina jūra. O, jūs no mūsu launaga uztaisiet bildi? Te vēl ir daudz, amma. O, paldies, Bing. Kas būs launaga, amma? Jā. Mēs sēdīsim ņemā amma makaronis. O, jā. Tie man kašķē vislabāk. Kādi ir ņemā amā makaroniņi? Viens, divi, gatavs, Bing. Oh. Makaroni ar zirnīšiem un burkaniem, un tie ir brīnumgardi. Jā, garšīgi. Oh. Varam palīdzēt? Jā, protams. Jā, jā! Būsiet mani šefpavāri. Kas ir šefpavārs? Šefpavārs ir īsts pavārs. Jā. Oh. Es esmu īsts pavārs. No šefpavāri? Vispirms parādiet man savas netīrās roķeles. Vai, Dija, pirms sākām gatavot, tās jānomazgā. Labi, labi. Plakš, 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 plakš. Tava kārta sūla. Labi, šef pavāri, gatavi? Piču, laiks burkānim. Man burkāni garšo visvairāk. Sula, tu mazgāsi burkānus. O, jā! Un šefpavārs Bings varēs tos aiznest nomizot. Jā. Labi. Piciņu, paciņu. Lūk, kraukšķulis, Flop. O, paldies.
Un šis ir oranžākais. Un vēl viens. O, jauki. Kas tālāk? Tālāk? Zirņi. Tie nav zirņi. Tie vēl ir pākstīs. Sula, vai parādīsi Bingam, kā mēs izņemam zirnīšus no pākstas? O, jā! Šādi, Bing! Pāksts jāsaspiež un tā paukšķ! Un tad paukšķ, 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 paukšķ! Flop! Paskaties uz zirnīšiem! Šis gribēja aizmukt! Ak, flop! Paukšķ, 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 paukšķ! Lieliska paukšķināšana, šefpavāri! Kas tālāk, amma? Tagad laiks uzklāt galdu. Nāc, Sula! O, jā! Tā ir mana vietiņa, šef Bing. Drīkstu sēdēt šeit, šef Sula? Jā, vari, šef Bing. Nāc nu, Bing, uzklāsim galdu. Lūk tā. Un tā jāliek tur, tur. Amma, varam saplūkt puķītes? Jā, varat saplūkt uz balkona. Jā, skrienam, Bing. Saplūksim oranžā. Burvīgi. Re, mēs saplūcām kreisītes. Jā. Labi, launaks jau gandrīz gatavs. Jā. Nomazgāsim rociņas, šefpavāri. Atkal? Jā. Nāc, Bing, nomazgāsim rokas pičiņu, pačiņu. Pičiņu, pačiņu. Opa. Gatavs. Kam jūs esat gatavi? Viens, divi, makaroniņiem. Izskatās brīnišķīgi. Jā. Un te nu tie ir. Paskatīk. Kas vainas, Bing? Man tie nepatīk. Kādēļ, Bing? Viss sajaukts kopā. Bet tev garšo burkāni, Bing, un dzirnīši un makaroni. Jā, garšo, bet nesajaukti kopā. Saprotu. Nesatraucies, Bing. Tas ir tavs launaks, un tev tas jābauda tā, kā tev tik. Lūdzu, Zaķīt. Kas tas tāds? Atjaucējs. Paldies, amma. Burkāns. Es varu atjaukt burkānus un zirnīšus un makaronus. Es arī varētu palūgt atjaucējā. Jā. Jau nesu vēl vienu atjaucēju. Lūdzu, te būs. Sāksim ar burkāniem. Gatavi? Jā! Burkāns. Šis ir labs atjaucējs, amma. Burkāns. Mani burkāni ir atjaukti. Tagad zirnīši. Labi. Zirnīši. Tā ir labā. Mani zirnīši ir atjaukti. Un nu? Makaroni. Makaroni ir atjaukušies. Man nepatīk atjaukts. Tad sajauc visu atkal kopā, Sula. jā! Pareizi. Cik garšīgi. Malacis, mazulīte. Un tu arī malacis, Sula. Mēs palīdzējām ammai gatavot launagu un nomazgājām burkānus un izpaukšķinājām zirnīšus. Un es domāju, ka man patiks nāmā ammā makaroniņi. Bet nepatika, jo zirnīši, burkāni un makaroni bija sajaukti kopā. Tad amma iedeva milzīgu karoti un mēs visu atjaucām. Un tad garšoja brīnum gardi. Sulai makaroniņi patīk vienā veidā. Un man citā veidā. Bet tas nekas. Tos var ēst kā vien patīk. Launaks? Bingam tas patīk. Ņem. Vau! Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un Flops mētā bumbiņu. Hop! Ķer, Flop! Hop! Hop! Labs ķēriens, Flop! Ķer! Ļoti labi. Vai,
Oh, skaties! Suņuks! Sveiks, suns! Atgriezies, sunīt! Re, kur viņš ir? Pagaidi, Bing! Mēs nezinām, vai šis sunītis ir draudzīgs. Daži sunīši var iekost. Bet viņam ir mana bumba? Jā, un mēs to atgūsim. Mums tikai ar viņu jāiedraudzējas. Kā? Vispirms sadraudzēšos es, bet tu mani atdarināsi. Labi. Vispirms pastiep rociņu zemu, lai sunītis var apostīt. Viņš tevi laiza, Flop. Redzi, viņš luncina asti. Tā tad ir priecīgs. Nāc iedraudzējies tu, Bing. Mālacis, pastiep rociņu zemu. Viņš mani apposta, Flop. Man kūt. Tā sunītis izrāda, ka tu viņam patīc. Es viņam liekos garšīgs. Drīkstu viņu pagoldīt, Flop? Protams, maigi. Cik viņš mīksts. Jā. Kā viņu sauc? Nezinu, Bing. Žetoniņa ar vārdu nav. Viņš ir pasautējies? Iespējams. Neredzu, ka viņu kāds meklētu. Varam viņu paturēt? Nē. Bet varam pieskatīt, līdz atgriežas īpašnieks. Viņš arī grib ķert bumbiņu. Jā. Fūj, riebīga. Tas ir nieks. Nomazgāsim rokas vēlāk. Labs ķēriens, sunīt! Aiziet! Labs, puika! Jā! Cik tu ātrs! Viņš ir ātrs! Viņš nenoķēra bumbiņu. Ko viņš dara? Viņš saodīs, uz kurieni bumbiņa aizlidoja. Viņš saoda, Flop. Nu, dien. Kur viņš palika, Flop? Iesim paskatīties. Labi. Viņš atrada manu bumbiņu. Jā. Un izdarīja vēl ko. Fui, pā! Suņuk, skat, ko esi sastrādājis. Mums visiem jākakā. Ne jau parkā. Jā, jāatrod kaku miskasti. Uz tās jābūt uzzīmētam sunītim. Jā, re, kur ir. Tu saka, kā ir parku. Nāc, suņuk. Fui. Riebīgi! Kad ir sunītis, jādara ne tikai jautrās lietas, bet arī riebīgās. Kad tiksim mājās, tev noteikti jānomazgā rokas, Flop. Tas gan. Nāc pie manis, suņuk. Es viņam patīku, Flop. Jā, tas tiesa. Un man viņš ir mīļš. Tagad varam viņu paturēt, Flop? Piedod, Bing. Viņš nav mūsējais. Saulīt! Tā ir Džilija. Sveika, Džilija! Sveiki! Šķiet, viņu sauc Saulīte, Bing. Es gribēju viņu paturēt, Flop. Viņš ir mans draugs. Negribu, lai viņš aiziet. Es zinu, Bing. Sveiks, Bing. Sveika, Popsi. Un sveiks, Flop. Sveika. Vai jūs aprūpējāt Saulīti? Jā. Jā, tā bija. Un Saulīti mani mīl. Jā. Es redzu. Zināt, viņa ir Popsijas māsa. Saulīte ir meitene, Flop. No dien. Laba meitene, Popsi, un es aprūpēju Saulīti katru otru dienu. Es viņu mīlu. Jā, un viņa ir burvīga sunīte, vai ne? Un māza palaidne, kas pati dodas pastaigās. Man kaut. Tu labi saproties ar suņiem, Bing. Flop savāca viņa skaku. Es mācīju ķert bumbu. Šādi.
Saule spēlējas tikai ar cilvēkiem, kuri viņai ļoti patīk. Vai tu vēlētos paspēlēties ar viņu jaunedēļ, Bing? Lūdzu, jā, lūdzu! Cik jauka ideja! Paldies, Džilī! Vai tu gribētu paturēt viņas pavadiņu, Bing? Līdz aiziesim uz manu auto? Jā! Nāc, Popsi! Es varēšu atkal paspēlēties ar Saulīti nākam otrdien, Flo! Nu, dien! Malacis, mazulīti! Un labs sunītis, Saulīte! Es parkā redzēju sunīti vārdā Saulīte. Lai iedraudzētos, jāļauj sunītim apostīt, un tad varat spēlēties. Viņa uztaisīja lielu kaku. Fui! Es sunīti mīlu un gribēju paturēt. Bet tad atnāca Džilija un pateica, ka Saulīte ir Popsijas māsa, un Džilija vedīs viņu mājās. Es saskumu. Bet Džilija teica, ka varēšu spēlēties ar viņu otrdien, jo viņa ir mans jaunais draugs. Suņi? Bingam tie patīk. Un es saprotos ar Saulīti. Olgalvis. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings šodien olgalvju staisa. No bērni! Kurš gatavs šodien uztaisīt ko īpašu? Es esmu gatavs! Kas tas ir, amma? Tas ir olgalvis! Es tādu gribu! Es arī! Jūs visi sev tādus uztaisīsiet! Vai tā ir zāle? Nē, Pando! To sauc par kresi! Un to var ēst! Jā, lūdzu! Labs olgalvim griež matiņus! Kreses ir gardas! Pagaršojiet! Ņemīgs! Man garšo! Man arī garšo! Fui! Pando! Labi! Lai tiktu pie tāda cilvēciņa, vispirms jāuztaisa jūsu olais sejiņu! Izskatās jauki! Manējais būs priecīgs! Viņu sauc par Oliņu! Es savu saukšu par Šeliju! Manējais ir briesmons! To sauc! Manu sauc Sula, jo tā ir ļoti līdzīga man! Kāpēc Oliņam nav matu, Flop? Tie sāks augt, kad būs iestādījis sēkliņas, Bing! Lūk, slāpjas vates kumšķītis, ko ielikt olu galviņā! Lien tik iekšā! Labi! Gatavi audzēt matiņus! Izstiepiet rokas! Bet tās ir sēklas! Tā tiešām ir, Sula! Un tās jāieber oliņās! Jā, mazajām sēkliņām priekšā liels darbs! Vajadzēs laiku, lai tās pārtaptu oliņu matos! Teciet sēkliņas! Tā! Tev izaug skaisti mati! Tās neaug, amma! Tās jau neizaug uzreiz, Bing! Vajadzēs nedēļu, lai jūsu olgalvie mati izaugtu tikpat gari kā manējam! Cik ir viena nedēļa? 7 čučēšanas! 7? Bet tas ir ilgs laiks, amma! Jā! Lai augtu, zālītei vajag 2 lietas – daudz gaismas un ūdeni. Tādēļ noliksim olas uz palodzes un ikdienas aplaistīsim! Es negribu gaidīt 7 čučēšanas. Nu, tu manīsi atšķirību jau pēc 1 čučēšanas, Bing. Labi, olgalvīšu taisītāji. Tagad laiks rotaļām. Jā! Spēlējam tējošanu, Sula. Es zinu. Tev viss kārtībā, Bing? Es čuču! Lai Oliņa mati paaugtos. Iesim paskatīties. Oliņ! Ai! Lai mati izaugtu, jāpagaida, Bing. Bet es vienreiz pačučēju. Ak, Bing, es zinu, ka gaidīt ir grūti, bet tai jābūt kārtīgai čučēšanai mājās. Amma, vai drīkst iziet ārā? Lieliska doma! Skrienam, Bing! Vai jūs vēlētos baudīt teju, Amma un Flop? Jā, lūdzu! Izklausās jauki! Nāc ar mani, Oliņ! Laukā ir daudz gaismas! Oliņ! Padzer vēl ūdentiņu! Ko tu
tu tur dari, Bing? Amma teica, ka oliņam vajag daudz ūdens, lai augtu mati, un es tos audzēšu. Oh. Tūlīt būs ūdens, oliņ. Oh, nē! Oliņ! Nē! Oh. Oliņam viss kārtībā. Baidie! Ak, nē! Bing saplēs savu olu. Kā tas gadījās? Es gribēju, lai oliņš aug ātrāk. Nābaga Bing. Es lēju viņam ūdeni no šļūtenes. Varbūt ūdens bija par daudz, Bing. Jā, varam viņu salabot, Amma? Vai, man ļoti žēl, Bing. Viņš ir pārāk saplīsis. Oliņš ir saplīsis, bet sēklas ne. Vai Bings var uztaisīt jaunu, Amma? Vai tu to vēlētos, Bing? Jā, lūdzu. Labi. Jā! Tad iesi. Aši! Lūk. Man nav čaumelas. Tu vari ņemt šo, Bing. Oh. Vari zīmēt otrā pusītē. Jā. Skat, Flop, tas ir oliņš. Aha, sveiks, oliņ. Te būs sāklas, oliņ. Noliksi oliņu pie pārējiem ogalviem. Jā. Tad nāc. Sēdi, oliņ, pie saviem draudziņiem. Kas tas, Amma? Nu, paskatīsimies. Šajā zīmējumā parādīts, cik dienu ogalvju matiņiem jāaug. Katru dienu varēsiet izkrāsot vienu oliņu. Jā, izkrāso pirmo bildīti, Bing. Tā. Līdz rītam, oliņ. Mālacis mazulīt. Es uztaisīju ogalvi oliņu. Bet negribēju gaidīt septiņas čučēšanas, līdz izaug zaļi mati. Tāpēc es ar šļūteni uzlēju oliņam pārāk daudz ūdens, un viņš saplīsa. Bet es tā negribēju. Bet es uztaisīju jaunu oliņu un šoreiz nogaidīju septiņas čučēšanas, līdz viņam izauga mati. Pagaidīt! Bingam tas patīk! Skat, kādi mati! Rotaļlietu ballīte. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un Pando pie sullas ciemojas. Sulla, te es! Un es! Bing! Un Lēciņš! Un es! Oh, sveiks! Sveiki! Sveika, Amma! Sveika, Sulla! Kas mums te ir, Pando? Tas ir Balabalū. Cik mīlīgs! Viņš prot runāt? Jā. Tu viņam patīc. Nāc, Panda. Nāc, Bing. Un Lēciņš. Fūš! Bing, nesabiedē Balabalū. Viņš ir maziņš. Labi. Skrienam! Pēc tevis, Amma! Nāc, Balabalū! Nāc, Leci! Fūš! Lāmiņ, Nilsirk! Tev ir ciemiņi! Leciņš saka, sveika, Lāmiņ, Nilsirk! Sveiks, Leciņ! Viņam patīko tavi spārni, Lāmiņ, Nilsirk! Fūš! Ups, Bing! Piedod! Mēs varētu sarīkot ballīti. Tu esi ielūgts un tu esi ielūgts. Viņš piekrīt. Kūka! Ņem! Ņem, ņem! Lai es tu vispirms jāsklāj galds. Sēdi te, Leciņ. Šis jāliek te. Paldies, Sulla. Varu dabūt šo? Lūdzu, Pando. Bing, tu nevari te sēdēt. Te jāsēž man, jo Lāmiņ Milzīgam jāpieskata Balabalū. Viņš jau ir maziņš. Kūka! Vienu mirklīti! Jums vēl vajag tējas tases. Lūdzu, Leciņ. Ļoti jauki! Tēja nemaz nav īlieta. Oh. Lūdzu tev.
un arī tev. Un mazliet man. Cik gardi! Cik garšīga! O, un te kūciņa balabalū! Viņš saka paldies! Ņem, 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 ņem. Lec, viņš arī grib kūku. Nu, lai sēš smuki, Bing. Labi. Te būs, leciņ. O, paldies! Ņem, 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 ņem. Un viens ņem, gabaliņš ņem. Man. Ņem, ņem, ņem. Ļoti garda kūka. Vūš! Tev garšoja kūka, balabalū. Viņš saka jā. O, vai tu gribētu vēl? Jā! Te būs, balabalū. Ei, ņem, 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 kāpēc balabalū tika divi gabali? Viņš ir ļoti izsalcis, Bing. Re, ņem, ņem, tas nav ņem. Godīgi. Leciņam bija tikai viens. Ņem! Ei, tas ir balabalū. Bing, izbēc! Ņem, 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 tā nav tava kūka. Leciņš vairs nav aicināts manā balītē. Ei, atdot leciņu! Viņš nav tavējais! Nē! Leciņš ir pārāk nerātns. Amā! Flop! Jā? Amā! Jā? Bings mani pagrūda! Sula paņēma leciņu un iebāza kastē! Leciņš bija nerātns! Tu visu kūku izbaroji, balabalū! Mirklīti! Kas notika, Pando? Bings paķēra leciņam vairāk. Jā! Labi! Un Sula teica, ka leciņš ir nerātns. Tāpēc iesēdināja viņu kastē. Aha. Tad Bings viņu pagrūda. Nu, mēs visi reizēm sadusmojamies. Bet grūstīšanās nelīdzēs, Bing. Un citu, mantiņas atņemšana arī ne. Tad nu tā, jūs varētu viens otram atvainoties. Bet man nav žēl. Man arī nav. Kur gan lai liekam visa šīs dusmiņas? Nāciet! Vai redzat mākoņus? Nu, izvēlies vienu, Sula. To tur. To arī, Bing. Labi. To. Labi. Un tagad aizpūtīsim jūsu dusmas mākonīšos. Aiziet. Pūšam. Tā jau ir labāk. Aiziet. Turpiniet! Es gribu piepūst to maziņo. Laba doma, Pando! Tā ir labi, jā! Lūk, tur aizpūšas jūsu dusmiņas. Tā dusmiņas! Piedod, ka tevi pagrūda, Sula. Leciņš arī nožālo. Piedod, Bing! Piedod, leciņ! Mua, mua, mua. Malacīši! Balabalū saka, ka jāatgriežas balītē! Jā! Jā, jā laba jā, doma! Jā! Mums ar Pando un Sulu bija rotaļlietu balīte, bet balabalū tika vairāk kūkas nekā leciņam, un tas nebija godīgi. Tad leciņš paķēra kūku. Un Sula sacīja, ka viņš ir nerātns, un paņēma viņu prom. Tāpēc es sadusmojos un pagrūdu Sulu. Sula uz mani arī dusmojās, bet amma mums parādīja, ka visas dusmiņas sapūst lielā mākonī, un mēs arī nebijām dusmīgi. Aizpūst dusmiņas? Bingam tas patīk. Mobilais telefons. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings ar telefonu spēlējas. Paldies! Labi! Nāc, leciņ! Uz redzīti! Drīkstu paspēlēties ar telefonu? Jā! Ko tu gribētu spēlēt? Leciņa salātu spēli! Tā manam vismīļākā! Jā! Laba spēle! Sveiks! Sveiks! Pasaki, kā
kaut ko salātam, Flop. Sveiks, salāt! Tev jāpienāk tuvāk, Flop, un jārunā te. Par mata tiesu. Ar telefonu jāuzmanās, Bing. Labi, piedod. Pasaki kaut ko salātiņām. Sveiks, salātiņ! Salātiņ! Lūdzu! Nāc apsveicināties ar cālīšu pulksteni! Apsveicināsimies ar rūciņkasti! Labi, Bing! Uznesīsim veļu augšā! Mēs gribam paspēlēties ar leciņu! Labi! Tik atceries! Ar telefonu nekāda slidināšanās! Muļķīti, Flop! Tikai mēs ar leciņu lidināmies! Labi! Sasveicinies ar salātiņu leciņu! Sveiks, salātiņu! Sveiks, salātiņ! Aiziet, leciņ! Aiziet, salātiņ! Aiziet, leciņ! Aiziet, salātiņ! Vūš! Nekādas skriešanas ar telefonu! Paliec te, salātiņ! Leciņ! Čvūš! Hop, hop! Vī! Salātiņ! Salātiņ! Atgriezījies, salātiņ! Nē, tas saplīsis! Viss kārtībā! Laiks pusdienām, Bing! Aiziet, leciņ! Bing? Vai viss kārtībā, Bing? Kur telefons? Es nezinu. Pazaudēju. Pazaudēji? Labi. Kur tas varētu būt? Nē, pārdzīvo, Bing. Nieki vien. Piezvanīsim uz telefonu un mēs to dzirdēsim. Izklausās, ka tas ir virtuvē. Aha, savādi. Ko tas te dara, Bing? Vai die. Bing? Bing? Manis te nav. Es redzu Binga formas sedziņu. Tiešām tas neesi tu? Nē. Nē? Labi. Labi. Salātiņš vēl runā, Bing. Vai tu tur esi? Jā. Nezinu, kurš iemeta. Salātiņ, vai zini, kurš miskastē iemeta telefonu? Es tas biju. Skaidrs. Kas notika, Bing? Ja izstāstīsi, kas notika, jutīsies labāk. Mēs ar leciņu aiznesam salātiņu uz dārzu. Un mēs abi fušinājām. Un telefons nokrita un saplīsa. Skaidrs. Telefons un lidināšanās nesadar kopā. Nē. Tā kā telefons saplīsa, mēs to izmetām. Un es negribēju tev to sacīt. Piedod, Flop. Man prieks, ka atklāji patiesību, Bing. Tā sēdēt zem sedziņas noteikti ir baisi, vai ne? Jā. Varēsi to salabot, Flop? Nevarēšu, Bing. Būs jānes uz darbnīcu. Varbūt viņi salabos. Rīt mēs tevi salabosim telefonu. Tavā tuvumā nelidināšos. Tavā tuvumā nelidināšos.
Mālacis mazulīt. Mālacis mazulīt. Es spēlējos ar salātiņu Flopa telefonā. Tā. Ar telefonu lidināties nedrīkst. Es noliku to uz galda, bet blīkš! Tas nokrita zemē un saplīsa. Tad mēs ar leciņu iemetam to miskastē. Bija grūti to pateikt Flopam, un es ļoti saskumu. Pat tad, ja kaut kas saplīst, jāsaka patiesība, lai Flops to zinātu. Teikt patiesību? Bingam tas patīk. Tagad es vairs nekad nelīdīšu zem sedziņas. Priekšnesums. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un draugi spēlējas. Es nāku! Paskaties uz mani, Flop! Jā! Tā ir skatuve! Jā! Rīkojam priekšnesumu! Priekšnesumu! Mēs varam dziedāt, dancot un rādīt akrobātikas trīkus. Un kas ir akrobātika? Kūliņošana un tam līdzīgi. Man tas padodas. Un es māku rekā. Nē, Pando, labāk nodziedi dziesmiņu. Labi. Jā, tu ļoti skaisti dziedi, Pando. Es varu nodziedāt mūsu varavīksnes dziesmiņu. Jā, un es dejošu baletu. Jā! Vajadzēs skatītājus. Mēs varam būt skatītāji, Koko. Jūs esat tikai četri. Ar to ir par maz. Vai es zinu! Lai skatās arī varavīksnes laumiņas. Tu sēd te! Tu! Te. Jūs būsiet mūsu skatītājs! Es apsēdīšos blakus. Esmu vecākā, tāpēc uzstāšos pirmā. Un tad es? Nākamais, jo esmu otrā vecākā. Es negribu būt pēdējais. Zini, Bing, priekšnesuma pēdējo numuru sauc par finālu. Tieši tā! Un fināls ir ļoti svarīgs. Cik aizraujoši! Tu būsi fināls! Es esmu fināls! Jā! Ejam uz aizmuguri! Labi! Aiziet! Nāku! Šis sauc par aizkulisēm, un tur ir skatītāji. Aizkulises! Aši, Biņ! Priekšnesums tuliņ sāksies! Dāmas un kungi, labi lūgti mūsu šovā! Jā! Pirmā esmu es! Koko! Jā! Ai! Man vajag mūziku. Man telefonā ir mūzika. Jā! Jā! Viņa skaisti dejo. Rekur Džilija! Bing! Un Popsija! Sveiks, Bing! Džili! Sveika, Džili! Es esmu te! Bing! Kušš! Koko dejo! Labi! Brīnišķīgi! Pateicos! Viņa ir malacīte. Un tagad Pando! Zvaigznīt, zvaigznīt debesīs, paraugies uz mani brīd. Savas pažokais nevēlēt paribisai pasaulē, vai izvainīt debesīs. Nākamā esi tu, Sula! Jā! Un tad es! Dinga-dinga-dinga-dinga-dinga-dinga-dinga-dinga-dinga! Ļoti labi, Pando! Mālacis, Pando! Jā, brīnišķīgi! Un tagad nāks Sula, kura mums... Es taisīšu akru. Kā tur bija? Akrobātiku. Jā, pareizi. Akrobātiku! Kurvīgi! Mālacīte! Sula! Mālacīte! Paldies jums! Paldies! Un tagad, finālā, Bings mums nodziedās varavīksnes dziesmi. Uz priekšu, Bing! Aiziet, Bing! Uz priekšu, Bing! Saņemies, Bing! Bing! Kas Bingam kājuši, Amma? Šķiet, viņš mazliet sakautrējās, Sula.
Mazliet. Es ceru, ka viņš tomēr uzstāsies. Vai tev viss labi, Bing? Visi uz manīm skatās, Flop. Nu, jā, mēs visi gaidījām, kad dziedāsi. Bing, mēs gaidām. Tu esi fināls. Hei, tev nav jādzied, Bing. Es gribu dziedāt, bet negribu to darīt viens. Es varētu iet tev līdzi, Bing. Labi. Jā. Nu tev aiziet. O, lūk arī Bing. Jā, viņš ir atpakaļ. Aiziet, Bing. Gatavs, Bing? Ņem, Bing. Violīte ir liela dziedātāja. Viņa tev palīdzēs. Aha. Paldies. Labi. Smuko lila indigo. O, es nāku, Bing! Es arī! Smuko lila indigo, zilo zaļo dzeltano, krāsiņas tā kārtojas, varīksnīte saliekas. Sauriet orenš tāds ar to, varīksnīte ielīgo, krāsiņas tā kārtojas, varīksnīte nolaižas. Bravo! Visiem patika mana dziesmiņa, Flop! Nu, dien! Mālacis maziņais! Jā! Mālacis, Bing! Mēs taisījām priekšnesumu uz skatuves! Visi aplaudēja! Es biju fināls! Pēdējais priekšnesuma numurs! Un tā sapriecājos! Bet tad... Visi uz manīm skatījās, un es sakautrējos. Tomēr es pārstāju kautrēties, jo draugi man palīdzēja. Mēs nodziedājām varavīksnes dziesmiņu, un visiem patika. Dziedāšana? Bingam tā patika? Jā!